Mani uzaicināja piedalīties raidījumā nekā personīga. Tēma teica, ka būšot par 5G lielu fórumu un manas organizēto piketu. Nolēma raidījumā piedalīties. Mani intervēja žurnālists Andrejs Vasks un iesākās viss labi. Man prasīja, kāpēc jārīkošās pikets, es to izskaidroju, pamatoju. Un tad sākās pārējie jautājumi, pēc kuriem skaidri bija saprotams, kāds ir šī raidījuma patiesais mērķis. Jautājumi bija par manu izglītību, par to, vai pelnu naudu ar saviem video, vai nedarbojas kādas konkurēšu industrijas interesēs, centās atrast un izterzēt kļūdas un neprecīzitātes manos video, prasīja, lai skaidroju par sazvērestības teorijām un to, kāpēc, manuprāt, valdība visā pasaulē noklusē informāciju, prasīja, vai joprojām paslīto mobilo telefonu un, protams, odziņu visam, kāda ir mana personīgā nostāja par antivakcinācijas kustību. Jā, tieši tā. Ļoti centīgi 5G sarunā centās iepīt vakcinācijas. Un neviena jautājuma par tehnoloģijām, par 300 reizes augstākām vadlīnijām, par veselības inspekciju un pat par veselības sekām. Vai ir vēl skaidrāks veids, kā parādīt, ka vēlēs otru diskreditēt? Diemžēl tāda ir mūsu žurnālistika Latvijā. Bet raidījumā es piegribu piedalīties tikai pēc tam, kad viņš bija parakstījis žurnālista saistību dokumentu, kurā apņemas stingri sekot līdzi žurnālistikas ētikas kodeksam, neskrozīt informāciju, uzņemties personisku materiālu atbildību, ja tie tiks pārkāpti, un tā skaitā arī atspūgļot galvenos argumentus, ko es pats pēc intervijas beigām norādu video. Un te būs argumenti, kurus pieprasu, lai attēlotu raidījumā. Numur 1. Pēc LMT prezidenta Bindes vārdiem 5G bāzes stacijas atradīsies ik pēc 200 līdz 70 metriem. Numur 2. Nav pētījuma, kas norādītu, ka 5G ir veselībai nekaitīgs. Numur 3. Ir skaidri autoritīvi pierādījumi, ka ir konstatēts kaitīgās sekas no elektromagnētiskā stāvokļa uz veselību, vēl nesasniedzot atļautos robežu lielumus. Un numur 4. Veselības inspekcija nespēja un arī nevēlas izkontrolēt pat esošās 4G bāzes stacijas, un pēc viņu vārdiem Latvijā nav iestādes, kas spētu izvērtēt šos riskus. Un tagad noskatīsimies pilnu interviju. Tātad tas jautājums ir, kāpēc 27. novembrī ir jāiet uz šo piketu? Burvīgi, tad mēs sākam ar to, ka Latvijā plāno ieviest 5G internetu, un Binde, LMT prezidents, ir minējis, ka tas šīs bāzes stacijas atradīsies ik pēc 200 un pēc 70 metriem, izmantās pa visu Rīgu. Tad nav neatkarīgi pētījumi, kur norādītu, ka šīs 5G būtu cilvēku veselībai nekaitīgas. To senators Blumentāls prasīja 2008. Gada kongresa sēdē un tika atbildēts konkrēti tā kā telekomunikāciju pārstāvji, ka šādu pētījumu tiešām nav. Diemžēl mums nāks tāpēc skatīties plašāk, lai novērtētu, vai 5G būtu droši vai nebūtu droši. Un mums ir ļoti daudz pētījumu, kur pierāda, ka diemžēl šīs kaitīgās sekas cilvēkiem ir. Un kuras tiek vienkārši noliegts no mediju puses, kuras tiek noliegts no industrijas puses. Viens piemērs tam ir tas, ka šis elektromagnētiskais starojums vēl iekļaujoties robežu lielumos var novest pie vēža un DNS bojājuma. Kur tie pētījumi? Tie pētījumi, viens pētījums ir 1990. Gada. Jerijs Phillips, viņš ir no Colorado universitātes. Un viņš, 90. Gads, tas ir 90. Gadus. Tas ir 90. Gadus. Tā ir pirmā instance, kur tas aktīvi parādījās augšā. Ir tāda iestāde, kas saucas Bayer Initiative. Viņi ir zinātnieku grupu, kur apvienojušies virs 20 zinātniekiem, kas ir izvērtējis visu šos pētījumus. Bayerinitiative.org vai .com jūs šo informāciju tā atrast. Un kas tur ir? Tur ir konkrēta sadaļa, kur rakstīts pierādījumi par to, ka šis elektromagnētiskais starojums var novest pie šādiem traucējumiem. Un tur tika izskatīt viskopējie pētījumi. Tur viņi atrada 172 pētījumus, kur tika mēdīt šā lieta. Un viņi skatījās gan pētījumus, kur parādīja kaitīgās sekas, gan arī tos, kur neparādīja kaitīgās sekas. Un viņš ar pētījumiem ļoti rūpīgi izgājuši cauri, un no 172 pētījumiem 122 pētījumi norādīja, šīs kaitīgās sekas ir, un kā tieši šīs kaitīgās sekas notika. Attiecīgi, šis nav jaunzēžais starojums, līdz ar to tā enerģija nav pietīkama, lai tiešā veidā izsīst telefonu laukā no atoma vai molekulas, un tādā veidā tiešā veidā radīt tos DNS bojājumus. Bet kas notiek? Ir pierādīts, ka elektromagnētiskās starojuma ietekmē palielinās brīvo radikāļu skaits, kas savukārt noved pie šūnu oksidējušā stresa, un tas savukārt noved pie tā, ka šie DNS tiek bojāti. Un tas tiek ļoti rūpīgi izcīst šajā pētījumos, un tad tiek detalizētu padziņās, ka rādīt pie kādām jautām, pie kādām situācijām, tas tiešām tiek novērots. Un tas tiek pētīts pārsvarā žurkām. Bet ir lieta ar pētījumu, kur parāda, ka jo tuvāk cilvēks atrodas pie rādio torņa, jo augstāks ir viņa glukozes cukura līmenis asinīs. Tas bija uz A 13 mērījumiem, ja es nemaldos.
Un tas tiešām veidā sadodas ar to, kā tas elektronitētiskais turējums izraisa cilvēkos cukuru diabetu. Un mums ir ļoti daudz dažādi pētījumi, kuri tiešām, nu teiksim, bio initiatīvi skaisti apkopojuši to, bet, protams, tas nav vienīgais atbalsts, bet skaisti skatos. Plus vēl ir pasaules veselības organizācija, kur atzinos to kā karcogēnu, jo pēc informācijas apkopošanas viņi noskaidroja, ka ja cilvēks 30 minūtes dienā lieto mobilo telefonu, tad 40% pats palielinās varbūtību, ka viņš saslims ar smadziņu audzēju lielu. Un tā ir oficiāla informācija, kas pieejama, un cilvēki saka, ka ne, mēs nevaram paļauties šo statusu, jo viņš ieliks kategorijā 2B, un tajā kategorijā ieliks ar citas kaut kādas lietas, kas teiksim teja, kafija, un līdz ar to tas pilnīgi bezvērtīgi paliek. Tas ir tas, kas vienkārši tiek mums atkārtos atkal un atkal, ka mēs šim sacim nevaram ticēt. Bet, nu, protams, ka tā nav pilna informācija, teiksim teja, kafija, kāpēc viņi tur nonāca, nevis tāpēc, ka tieši tejas kafijas sastāv, bet tāpēc, ka viņi bija atraduši kā ļoti karsts dzēriens šķidrums, tiešām spēja izraisīt tā kā novest pie vēža. Šīs kaitīgās sakas tiek, tā kā bija konstatēts, un tāpēc 2016. Gadā kafija tika izņemta no tā saraksta, bet tas īpaši karstais ūdens tur palika. Un attiecīgi, nu, ja tu katru rītu dzers, tad gan jūs vedoši ūdeni, tas saka, ka tiešām tiešām varētu būt. Bet kas tu pats svarīgākais ir? Svarīgākais ir tas, ka nu, šī pētījuma ir, manā kanālā saplāpā kopēc ļoti daudz šī informācija. Un dabīgi, kas prasīja visiem pēc kārtas, kā tieši būs tā tehnoloģiskā specifika, ko mēs tur varam iesākt, un kāds viss tiek kontrolēts Latvijā. Un es gāju pie veselības inspekcijas, un es ar viņiem runāju, es norunāju pusotru stundu, mans viss arī video ierakstā. Un viņi mums skaidri gaiši pateica, ka numur viens, viņi riskus paši neizvērtē, numur divi, viņi neiedzinās tehnoloģijā, šajā 5G tehnoloģijā, un viņi pat nezin, kā notiek mērījumi. Numur trīs, viņi nesako līdzi pat esošajām bāzes datiem, attiecīgi tikai tad, kad tās tiek nodotas eksploatācijā, tikai tad viņiem atnāk kāda pamata dati, kas ir frekvences jaudas un leņķis, bet nekas cits. Un tālāk, tāpēc, teiksim, kad pārstāciju tiek nodod eksploatācijai, kas tam tāpat viņai nekas līdz nesako, kamēr viņi kāds nepateiks sūdzību. Un atcīgi, teiksim, viena pārstācija, par kuras konkrētajā laikā runāju, viņi jau kādas 4 gadus atrodas, kā viņas ir testa režīmā, cilvēks, kur jumta īrēla šo pārstāciju, varētu izvietot katru mēnesi saņem 400, un veselības inspekcija tam vienkārši nesako līdzi. Un mēs esam paņēmuši lielumus, kas 300 reizes pārsniedz to, ko Eiropas parlaments ir noteicis kā drošu. Un viss veselības inspekcijas sakāms par to ir tas, ka mēs paši risku izvērtēt nevaram. Mums nav iestādes, kas spētu šo situāciju tā kā saprast un saprast, kas ir risks, kas nav. Mēs tā ko vienkārši paļaujamies ar Eiropas Savienību, ar Eiropas komisiju. Un tas arī viss. Un, teiksim tā, tas nav pieņemami, ka visi šie pētījumi tiek ignorēti. Un tas nav pieņemami, ka tā kā veselības inspekcija prasa, lai visi iedzīvotāji atkal sāka paļauties uz konkrēto Eiropas komisiju, kas ir. Ja visi šie pierādījumi ir. Man liek tāda, ka šo bāzes staciju plāno uzlikt tikai par 270 metriem. Tas nozīmē, ka man ir maz mētiņa, pie manas mētiņas loga plāno uzlikt šādu bāzes staciju. Un kamēr šie robežu lielumi iekļaujas šajos, kas ir 300 reizes lielāk nekā tas, ko Eiropas parlaments noteica kā drošu, man nav nekās tiesības neko darīt, lai to bāzes staciju no turienes atbrīvotu. Un es neredzu citu variantu, kā vienkārši tautai par to sāk protestēt, lai, teiksim, vai nu tiktu ieviest institūciju, kura pārliecinātu, ka tā ir droša, sekot tā visam līdzi, jo šobrīd veselības inspekcijā ir pusotrs cilvēks, kas tam seko līdzi. Pusotrs cilvēks. Un viņi skaidri pateikšu, ka 4G bāzes stacijām nevar izsakot līdzi un izkontrolēt. 5G bāzes stacija būs daudz reižu vairāk, bet tas nebūs iespējams viņam izsakot. Tas nozīmē to, ka ja operātori gribēs raidīt lielākas frekvences, nu, neviens to nevarēs izsakot līdzi, teiksim, vai ja cilvēks dabūs aparātu un izmērīs, to neņems vērā, jo tas nebūs kvalificēts aparāts, ar ko un tas nebūs laboratorijas mērījums. Laboratorija atbrauk nākšajā dienā vai pēc dažām dienām, kad tās viss jau būs nogaists jau uz leju. Attiecīgi, šobrīd cilvēki paliek tādā bezpilnīgā stāvoklī, un vai mums vajag ievies kontrolējušu institūciju, lai to visu izsakot un izvērtētu. Vai arī mums vienkārši vajag pateikt, nē, mēs to nepieņemam, kamēr tas netiek apstiprināts kā drošs. Jo šobrīd šādi pētījums nekas parādīt, tas droši vispār nav. Un tad ir jāiet, un ko teiks jāiet piketēt? Piketēts ir, lai parādītu tautas nostājumu, ka mēs esam pret to. Un veselības inspekcijai jāpārstāv tautas intereses, valdībai jāpārstāv tautas intereses.
Un ja ir skaidri redzams, ka tautas interesēs ir, ir šīs 5G bažas, un tautai ir svarīgi zināt, kas ar to notiek, un, un lai par viņu veselību tiek rūpēts, es domāju, ka prioritātes valdībā arī mainīsies. Un otrs ir tas, ka nākušā liekas veidīgas svarīgi ir veidot referendumu, attiecīgi taisīt Latviju LV pieteikumu, kurā cilvēki paraksties par to, ka viņi vēlas, lai 5G tiktu apturēts, līdz tiek apstiprināts kā drošs. Un tas ir ļoti svarīgi, tas ir ļoti būtiski, jo šobrīd nav cita veida, kā tauta varētu ietekmēt to, kas valdībā notiek. Un pikets ir pirmais solis, referendums otrais solis, kā, kā mēs to darām. Jo ir ļoti daudz cilvēku, kuriem problēmas, teiksim, ir 34. Vidusskola. Uz šobrīd tur ir runa par 4G bāzes staciju, bet uz jums atrodas 4G bāzes staciju un iedzīvotāji, un tā kā tika veikta aptauja. Un 59% no, skola, no vecākiem, kur bērni šajā skolā mācās, viņi saka, viņi pret to. Bet ir jau noslēgt līgumi, skolas vadība noslēgt līgumu, un tagad no šī visu tik laukā ir ārkārtīgi sarežģīti. Ir šobrīd ļoti svarīgi, lai cilvēki apzinātos, kas ir apzinātos šos riskus, un lai ievies 5G tādā apjomā, kādā to vēl citri, kā, teiksim, LMT prezidents Binde to ir minējis, ir nepieciešama privātajiem dzīvotāju piegrišana, jo tas tomēr jāiziet tos privātajiem īpašumiem. Un jau, ja cilvēki mums informētība par šiem potenciālajiem riskiem, jo mazāk cilvēki piekritīs, vairāk ierobežot būs šis 5G tīkls. Es gribu prasīt par tām nu, kļūdām, kas ir acīm redzamas tavās tajos uzstāšanās, pieņemsim, ka tu sajauc vatus ar voltiem, ka tu 5G... Es sajauc vatus ar voltiem? Kādā brīdī? Nē, šodien nē, tas bija iepriekš video, es noskatījos, tur arī bija komentāros iekšā, tie cilvēki skatās tos redzījumus. Tā nebija, mēl, konkrēti, miniet konkrēti faktu? Jā, par ko tieši es runāju? Kurā videos bija? Jūs komentējāt to iepriek kaut kādu sižetu LNT. Tur bija tā, un tur bija runa par vatiem, un jūs brīvi pārgājāt uz voltiem. Tāpēc ir tiešā korelācijas ar vatiem un voltiem. Ha, jūs pats saprotat? Jūs ja, ja, jūs ja mēs ņemam konkrētu... Nē, ir runāt par vatiem, runāt par vatiem, un voltiem runāt par voltiem. Tā nav kļūda jūs pateicāt. Ir volti uz metru, vats kvadrātmetru. Volti uz metru norāda elektriskā starojuma stiprumu, vats kvadrātmetru norāda jaudz blīvumu. Ir tiešā korelācijas ar vatiem. Jūs varat pieņemt jebkādu online konvertu, un viņš jums parādīs. Jā, ok, skaidrs, labi. Tad ir nākamais, ka jūs rādat 4G tās stacijas un tas, ka tas ir 5G ietek līdz. Jā, tie ir ļoti interesanti. Tātad, tajā laikā, kad tu visu pētīju, es sazinājos visām instancēm. LMT, TL2, BIT, pašvaldība ar būvvaldi, ar veselības inspekciju, neviens man nevarēja pastāstīt neko par to konkrēto bāzes staciju. Tajā pašā laikā LMT prezidents Binde savu intervijā skaidri bija pateicis, ka apmēram 100 bāzes stacijas, kas jau 5G gatavs, redzēcīgi visi priekš 5G ieviešanas gatavs, tikai vajag uzlikt pareizo antenu. Viņas jau ir Latvijā pieejamas. Un neviens nesaka, kur tās bāzes stacijas atrodas, un vispār šī visa informācija tiek slēpta. Un es pat prasīju TL2 LMT, kur plāno šīs antenas ievietot, un neviens par to nesaka. Un nu, šajā gadījumā es tiešām, tas, ko es pateicu, es neskritu oficiālu versiju, es to atzīšu. Vienkārši tā bija antena, kur tur iepriekš nebija pamanījis. Un, teiksim tā, viņas dizains man radītu iespēju, ka tā būtu tā 5G antena. Bet svarīgākais tas, ka šādas šīs informācijas tiešām trūkst. Un mums ir ļoti svarīgi, lai šī informācija paliktu aktuāla, lai būtu redzama šīs kartas, kur, lai cilvēks prātu, vienkārši orientēties, kur ir kāda veida antenas. Un tad tas to momentu, un kāpēc tad jūsuprāt tas tā notiek? Kāpēc tā informācija tiek slēpta vai visā pasaulē? Tas jau nav tikai Latvijā, tas ir, es nezinu, cik šausmīgi daudz valdības ir ieinteresētas noslēpt informāciju no cilvēkiem. Patiesība, ka tas 5G ir tik šausmīgi kaitīgs, ir, nu, kāds ir tas, tur jābūt droši vien kaut kādam mērķim. No, es domāju, šeit ir divi mērķi vienlācīgi. Pirmkārt ir tas, ka industrijas mērķis ir uzturēt šo tīklu, jo tā viņi ir tādi, jo arī ieviest lietu internetu un citas tehnoloģijas, kas industrija atnesīs lielas labumus. Otra lieta savukārt ir tas, ka mēs īsti nezinām, kas ir 5G stācijās iekšā. Pat veselības inspekcija, kuras pienākums ir rūpēties par mums, viņi nezina, kas šajā 5G stācijās iekšā. Cik liels jaudz tieši viņi saņem, ko viņi potenciāli būtu spējīgi izdarīt. Un pastāv iespēja, ka šīs 5G antenas, kuras izvietos katru krustojumu un ik pēc 200 vai 70 metriem, varētu kaut kādā veidā izmantot arī
kuģa saldīšanai vai kādiem militāriem mērķiem vai kādiem mērķiem, kas mums publiski netiek teikt. Jo šobrīd to, ko mēs redzam, ir tas, ka Latvija vienkārši pieņem šīs tehnoloģijas, pat nezinām, kas tur iekšā. Un kā tieši Eiropas Savienībā ir mērķi par to? Turbūt jūs pazām mērķēt Latvijas fiziķus un cilvēkus un zinātniekus. Teiksim tā, es visiem prasu, kurš par to atbildīs, kurš ir lietas pusē par to. Un normāli skatīts no Veselības inspekcijas skaidrumu gaiši pateica, ka viņi, ka tas ir neionizējušais starojums, un mums par to nav ko uztraukties. Viņš man pateica, ka mums Latvijā nav tās institūcijas, kuras spētā lieta izvērtēt. Tad tie nav mani vērti, tie normāli kādīt vērti. Vēl jau ir 245 zinātnieku petīciju. Tas ir cīstāks. Bet arī. Un tas iemesls, kāpēc tu šim jautājumu pieķēries, kāpēc tas tā salikās tik svarīgi? Nu, lieta ir tāda, ka man ir ļoti svarīgi man veselība, man bērnu veselība, man ģimenes veselība, labklājība. Un šajā vietā es redzu, ka tu brutāli tiek ierobežots. Un es negribu tik pakļauts šim starojumu, ja es tu nevēlies. Es domāju, cilvēkam jābūt brīvai izvēlē, lai ja viņš šo starojumu nevēlas, tad lai viņš to nenopiet. Ja vecāki negrib, lai skolas jums atrastos bāzes stacija, tad lai šī bāzes stacija tur ir neatrastos. Tas tik vienkārši. Un šobrīd es redzu, ka numur viens tas netiek kontrolēts, numur divi cilvēku tiesības tik pārkāptas, un numur trīs tas viņš viss vienkārši tiek nokusēts. Un ir svarīgi to informāciju celt augšā. Un tu, es saprotu, būs ienākums no savu Facebook profilu? Nē. Nē? Nē. Tu pilnīgi strādāji pēlēt. Es esmu programmētājs, es strādāju pilnu darbu dienu, veidoju darbu finansu struktūras. Brīvajā laikā, kad man ir laiks no ģimenes prom un no darba, es filmēju video un apkopēju materiālus, jo tas ir, manis neviens cits nestāv, tas esmu tikai es. Un es vienkārši no savām rūpēm par cilvēkiem, ar sevi, es šo informāciju dalos laukā, jo es ļoti svarīgi šobrīd. Un tie tavi ietekmējies, jo tas vilnis jau nav tikai Latvijā, tas jau nav pasaulēs kaut kā, tas 5G pretinieku floks. Un vai tu nesaskat tās pašas industrijas kaut kādas konkurences un tādas ietekmes, lai tādi kā tu aktīvi cīnītos un liktu šķēršas? Teiksim, jūs runājat par to, ka kāda industrija varbūt ieinteresēta, ka teiksim, kad es taisu šķēršas Latvijā, lai kaut kas būtu slikts. Teiksim tā, man šāda industrija nav iespaidojies, to es jums varu pilnīgi droši pateikt. Manas rūpes ir tikai par cilvēkiem, un es balstos uz publikācijām, uz pētījumiem, kas ir PubMed pieejami. Attiecīgi, ja pētījums ir izgājis publikācijas pārbaudes, ko neatkarīgi pētnieki citi ir izvērtējuši, tas nozīmē, ka tam liela vērtība, un šobrīd ir absurdi, ka tie vispār netiek ņemt vērā un netiek uzsīt par riskiem. Un mana rūpa ir tikai tāda, lai cilvēki būtu informēti par to, kas var notikt, un lai sabiedrības tiktu runāts, un lai tiktu ieviest kontrols mehānismi, kas numur viens ierobežo esošo starojumus, un numur divi, lai cilvēki varētu izvēlēties, lai viņi vēl šo starojumu savā klātienē vai nē. Un kāda ir tava izglītība? Mana izglītība, vai tā būs šobrīd? Nu, droši vien tu runā par tādām fizikiem lietām, fizikāliem lietām. Man izglītība nav saistīta šajā ar šo jomu. Šobrīd tas, ko es stāstu, tas ir, tā kā es pat nesaku, ka es esmu gudrs, es to visu saprotu, tāpēc ticiet man. Es vienkārši pirkstu parādu konkrētiem pētījumam, lai cilvēku pašu var izvērtēt. Un tas ir rakstīts pētījumu pārskatos, tas to ir teikuši autoritātes. Teiksim, tas pats NTP, Nacionālās toksikoloģijas programmas pētījums, kurš ilgi 10 gadus izmaksāja 30 miljonus dolāru. Attiecīgi, tajā laikā bija ļoti daudz pretrunīgi pētījumi, kur laikā cilvēki vienkārši nesaprata, kā tur ir. Un valdība pati sponsorēja pētījumu uz 30 miljoniem, un lai noskatrot pēdējot viennozīmīgi, lai būtu skaidrs, vai šīs skaitīgās sekas no radio starojuma ir vai nav. Un tas ir no starojuma, kas ir tajā pašās frekvencēs, kurās šobrīd bija 2G, 3G. Un patiesībā tas ir publikācija, kurā tika izvērtāšas pētījumas, un tur skaidrs tika pateicis tas, ka mērķis patiesībā no pētījumam bija pierādīt, ka šī skaitīgā sakas nav, lai cilvēki varētu nomierināties. Un 10 gadus ilgas pētījums, un rezultāti bija tādi, ka žurkā tika atklāts sirds vēzis. Un tas tika atklāts viennozīmīgi, un tas parāda, ka šī sakas tiešām ir, ka tās sakas nav izdomātas, un tā ir valsts institūcija, un ja jūs domājat, ka tad tur kaut kas sagrozīs, tur tika vairāk tūkstoši
žurku izmantot šiem ekspertiem. Varbūt uzrakstīt to pētījumu, kā jūs varētu atrast un pārbaudīt to. Jā. Tad ir varbūt tas nākamais jautājums, vai jūs ir tāda vakcinācijas, antivakcinācijas kustība, vai jūs esat iezinājies šādās? Kāpēc man to tēmu nozīmēs? Tāpēc, ka tas ir žurnālisti jautājums. Jā, mēs jau par 5 gāršu šobrīd nes par vakcināciju. Bet jūs jau arī varat atbildēt to jautājumu. Es šobrīd varat atbildēt par 5 gāršu. Droši vien esat dzirdējis to, ka šīs tiek uzskatīts par sazvērestības teorijām. Ja līdzīgi kā vakcinācija, līdzīgi kā dažādas citas lietas. Ja, kad tās tiek uzskatīts, kā jūs to varat izskaidrot? Kāpēc ir šāds viedoklis, ka tā ir tāda sazvērestības teorija, kas tiek vienkārši uzkurināti cilvēks prātā? Kaut kādā vakcinācijas iekšā ar 5G tēmu, vienkārši tā nav atbilstoši mūsu sarunāšanu. Fokusēsimies uz šo elektromagnētisko starojumu un uz 5G tieši. Un tas, vai tā sazvērestība teorija vai nav, un to, lai izvērtē citi cilvēki. Es šobrīd dodu informāciju precīzi laukā, ko cilvēki var izvērtēt, lai noskaidrotu un paši saprastu, kāda šie riski un kāda nav. Bet tas jautājums, kāpēc tas tiek slēpts, jūs tā iepriekš tā precīzi neatbildējāt, kad ir visa pasaules tā sazvērestība, lai noslēptu no vienkāršiem cilvēkiem to, ka tas ir kaitīgs. Es tik ļoti necenšos spekulēt, es cenšos izvērtēt informāciju, kas man ir. Es redzu, ka šī informācija nav publiskos medijos redzama. Es redzu, ka, teiksim, Briselē šī 5G ieviešana tika aizliegta. Kāpēc viņa tika aizliegta? Jo viņu zinātnieki izvērtēja šo konkrētu tehnoloģiju. Viņi noskaidroja, ka 5G paņems vismaz tikpat lielu jaudu kā vispārējie tīkli kopā. Un tika noskaidrots to tas, ka konkrētā minimum beamforming tehnoloģija ir bet tā, ka... Bet man droši, vai tu nebija tā, ka vienkārši tika apturēts tajā, es nezinu, tas bija tieši Briselē, kad lai pārliecinātos. Nevis, kad ir tāda pētījuma, bet lai pārliecinātu uz to atsaucēs, kad notikuši pētījumi. Es saku to, ka Beļģijā zinātnieku institūts ir izvērtējis šo tehnoloģiju. Ir dokuments, es esmu savos video šo dokumentu publicējis, kurā viņi skaidri parāda, ka 5G jauda būs vismaz tik liels kā pārējie 4G, 3G un tādā garā, un ka beamforming un mano tehnoloģija neļauj precīzi izvērtēt to starojumu, kas nāk laukā. Līdz ar to viņi nevar pakļaut savus iedzīvotājus tādam riskam, kurš ir tik neskaidrs, kur, protams, arī tik pretrīga informācija no pētījuma puses. Un tad, bet tu pats lieto mobilo telefonu, ja? Tu pats atsaucies pētījumu, kad viņš jau radītu vēzi, un tu pats viņu lieto? Es cenšos lietot mobilo telefonu lidam režīmā tik nedaudz iespējams. Bet tu viņu lieto, nu tas ir ēti, droši vien? Es esmu par to lēmis redot drošākas tehnoloģijas, jo šobrīd industrijas nav ieinteresētas veidot šī drošāka tehnoloģijas, jo cilvēkiem ir pārstrāvi nāli. Bet es varīgi šos riskus atzināt, lai šī drošāka tehnoloģija varētu tikt ieviestas attiecīgi, lai mobilās telefons varētu izvedot tādas, ka pa mazāku jaudu, mazāku starojumu lielumu, mēs varam dabūt to pašu kvalitāti. Un, nu, zinātnieki, teiksim tā, zinātniskās institūcijas saka, ka tas ir iespējams, bet vienkārši tas būtu dārgāk un neērtāk industrijai. Un cik tavuprāt ir tie sekotāji, kas varētu aiziet uz šo pikniku, kas atbalstītu un parakstītos? Nu, es ceru, ka visu Latviju. Un tur jau nebūtu daudz vietas tie. Nu, Latvijā kaut kā saspiedīsimies. Nu, skaidrs, labi, paldies.